Re, viss ēters ir te! Bija 80. Gadu sākums Rīgā, un sapņot par rietumiem bija gandrīz aizliegts. Latvijas televīzijas videofilmu cikla filmas arheoloģija uzmanības centrā – detektīvu žandra pētniecība. Režisora Aloiza Brenča Rīgas kinostudijas filma Mirāža ar aktieriem Mirdzu Martinsonu un Mārtiņu Vilsonu galvenajās lomās ieguva milzu popularitāti Padomju Savienībā. Aloiza Brenča tajā laikā bija labākais detektīvu kino meistars Padomju Savienībā. Tā bija valsts, kurā miljoni cilvēku skatījās kino. Miljoni. Mēs par tādiem skaitļiem nevaram šobrīd iedomāties. Tā atnesa milzīgu atzinību gan mūsu režisoriem, gan mūsu aktieriem. Protams, ka Mirdze Martinsona un Mārtiņš Vilsons un Regimants Adomaitis kļuva par stāriem šī vārda absolūtā nozīmē. Galvenais noslēpums ir, kā uzfilmēt Padomju Savienībā Ameriku. Tas ir būtībā nemirstošs zīmols. Ja? Amerika, Padomju Savienībā, kas ir divas nesavienojamas lietas. Otra lieta, protams, ir aktieru ansamblis. Filmas arheoloģija veidotājs atradušas arī arhīvā glabātas aktieru provas, kas atklās dažas noslēpumus. Šis zvaigžņu ansamblis izveidojās būtībā pēdējā mirklī. Džīnas lomai tika apstiprināta Ināra Slucka, bet pēc tam notika dažādi vēji. Tas ir centrālās televīzijas pasūtījums, un viņi būtībā izdarīja zināmu spiedienu. Kā būtu bijis, ja būtu savādāk, mēs tagad varam tikai minēt. Bet nenoliedzam, Aloiza Brenča radīja vienu no visu laiku mīlētākajām detektīvu filmām tieši romantiskā mīlestāsta dēļ, kur nospēlē Mirdze Martinsona un Mārtiņš Vilsons. Pirmo reizi nofilmējās filmā Mārtiņš Vilsons, kurš bija bijis pirms tam. Viņam bija gan boksera pieredze, viņš arī filmā bija boksers, gan arī viņam bija autovadītāja apliecība profesionāla. Viņš armijā bija bijis autovadītājs, kas bija viens no tādām kā atslēgām uz šo filmu. Bez tam viņš vēl bija neprātīgs, smuks un jauns, un viņa seja nebija pazīstama, kas, protams, arī ļauj viņam būt jebkuras valsts, tostarp Amerikas pilsonim. Mirdze Martinsona, kur tajā laikā bija savas skaistumā apogejā, viņa bija seksapīla, tā, ka vienkārši droši vien, ka cilvēkiem, vīriešiem, jauniem tirps skrēja pār kauliem. Viņai bija šis te baltais bikšu kostīms, kas viņu padarīja par dīvu visiem laikiem. Latvijas televīzija filmas arheoloģija par Mirāžu demonstrēs šo sestdien 28. decembrī. Anete Lesīte, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.